Nu. Viņam vajag plaukt īstenībā. Paņēmam jau, ja kur tumbačku var paņemt. 14 eiro galdiņš. Jā. Mēs ceram, ka mēs kādreiz kaut kur pārvāksimies. Kaut kur ir reāli. Mans dzīvoklis mani kaitina. Mani besī. Jā. Nu, cik tur daudz nosteigāts. Beidzot, mēs esam pēdējā rindā. Nekādi vēl stūras kapīši. Plauktiņi, galdiņi, televizori, tumbičkas. Vienkārši tam jābūt tādam stiliņam. Šitas man patīk virtuves variants. Vienkārši vēl ir... Kur ir virtuves? 109. Tas kaut kas metālisks. Jā, te vēl ir galdiņi. Vēl ir skapīši. Meitenes tur kaut ko štuko. Kāds baigi labs 12 eiro. Nē, nav 12. 39 eiro. 79 šitāds. Baigi interesantā. Šitāds 89. Viņš tāds stilīgi ir. Diezgan. Ha. Vēl plaukt paņē? Tētim būs jāstāda. Nu, pie kuras sienas tu liksi? Tur, kur man galvas tavs karājās, kur starp diētu un plakātiem. Jā. Man tas poļu vietā. Nesteidz, Svetu, nesteidzies. Es nezinu, kādas lampiņas. Tu prasi, kas... Nezinu, te nav. Es redzu, ka nav. Mhm. Es zinu. Mums viņas penijā var nopirkt, es nopirkšu. Jā, bet tāpēc nevajag skriet man garām. Es te rādu kaut ko. Pēc pepša? Nu. Eļiņas, smaržiņas, mīnus 25. Uz Latviju ar tādu nevar braukt, tur jums jau krietni vēsāk. Jā, pie mums normāli. Klīzes neīstās ir uzlikt. Jo, brīd, brīd. 12 eiro? Ā. 5. Te ir 5 sēkībi. Mums kaut ko vajag. Man nepatīk, man tas... O! E, kur ir grozi? Tā. Tagad es tagad sēdēšu mērīšos. Es neradzīju, īstenībā, neko. Pēc tāda... Neku pastīstīju. Šitā, nav dziļums viņiem. Mamma ir izmēri. Vai mēs varam diezgan tā lieli. Ā, tu viņš pilnībā aizņem, tu gribi. Jā. Tagad es tevi saprotu. Tā. Tā ir, jā. Rožiķies piecis.